Labdien, esam brīvības studijā. Šodien runāsim par tēmu tauta kā augstākais likumdevējs un apakštēma vēlēšanu likums. Mēs visi arī skatījāmies vasarā, kad bija gatavošanās saimas vēlēšanām, vēlēšana norise, krasi sadalījās viedokļi, vieni aicināja iet uz vēlēšanām, otri aicināja boikotēt vēlēšanas. Rezultātā tad vēlēšanas ir notikušas, un kas dīvainākais, nav apmierināti abi. Pie sasistas siles ir gan tie, kuri aicināja iet uz vēlēšanām, gan pie sasistas siles ir tie, kuri aicināja vēlēšanas boikotēt. Kāpēc? Tāpēc, ka nav piepildījušās cerības ne vieniem, ne otriem, pašreizajā saima atkal rīkojās tāpatās kā iepriekšējā uz tiem pašiem grābekļiem, un viņi negatavojās rēķināties ar tiem, kurus viņi pārstāv. Tad tas būs nākamais jautājums, vai ne, ko tad šī pārstāvība. Tad tauta, jūs, skatītāji, katrs no jums esat augstākais likumdevējs Latvijā, Latvijas īpašnieks, un no tā arī ir jārisina šī saruna. Pamatā tas ir pats centrālais, ko ilgstoši jau nerunā. Centrālais ir tas, ka Latvija nav nabadzīga, atstumta zemīte kaut kur vai nezinu kur, bet mēs esam bagāta, izcili laba zeme pašā Eiropas vidūcī. Šeit ir ūdeņi, meži, ideāli apstākļi cilvēku dzīvošanai. Un zemes ieguvās ir lielas bagātības, tātad dzelsrūda, pavisam kaut ko pusotri kilometru apakšā ir akmeņogos, ir mums lielas purva kūdras iegos meži joprojām, vai ne viņus cērt un cērt, bet vēl joprojām meži eksistē. Un tad nevelti gadsimtiem dažādas svešas tautas ir mēģinājuši iekarot mūsu zemi. Un tāpēc pats tas galvenais ir jāsaprot, ir jāpieņem šo zemi par savu. Un tas, ko es runāšu, ir domāts tikai tiem cilvēkiem, kuri uzskata Latviju sev par svētu, kuri uzskata Latviju par savu mantojumu un kuri grib būt saimnieki savā zemē. Otra daļa cilvēku, kas sev uzskata par pasaules klaidoņiem, kuriem ir kaut arī latviski runā, bet kuri negrib rūpēties par šo zemi, bet seko tam aziātiskam modelim, ka kaut kur ir jāsaskrien, kaut kur ir jāsamet biļeteni, teiksim, kā Ziemeļkorejā sasviež biļetenus, visi ir nobalsojuši lielā demokrātija. Šeit, Latvijā, viss notiek savādāk, un pats galvenais un vissvarīgākais, papildu tam, ka jūs esat likumdevēji, Latvija šobrīd ir palikusi pēdējā un vienīgā valsts Eiropā, kurā visa vara pieder tautai, visa manta pieder tautai, visi ūdeņi pieder tautai. Tā nosacīti sadavot ir manta, ko var aprēķināt naudas izteiksmē, un manta, ko var neaprēķināt uz katru pilsoni. Tātad apmēram īpašums ir 100 000 eiro vērtībā. Tātad katrs no jums ir īpašnieks 100 000 eiro vērts papīriem. Un tātad runa šobrīd ir par to īpašumu, kas ir jums pašiem personiski tātad dzīvoklis, vēl kāds piemājas zemes gabals, vēl kaut kur kāda firma, un tālāk ir lielais kopīpašums visa Latvija. Mūsu senči 1918. Gadā salika zemes kopā, iemērītās robežās, un zeme robežās ir īpašums. Un tad runāsim par to, kā pārvaldīt īpašumu. Un tajā skaitā, pirmais, kā varētu iet pie saprašanas, ir jūsu māja. Mājā
attaisat krānu vai akā pasmeļat ūdeni, tad nāk ūdens. Ir runa par reālu ūdeni. Un ļaudis nevar saprast, viņam pārvalnieks piesūta rēķinu kaut kādi mistiski skaitītāji. Tad runa šobrīd būs par to, kad ir konkrēta vērtība, konkrēta manta, ūdens tek pa caurulēm, nevis ar mistisku kaut kādu skaitītāju, nezinu no kurienes. Tad jūs varat rīkoties paši, jūs esat īpašnieki, vai uzticat pilnvarniekam, civila likumā saka vietnieks. Attiecīgi, tas ir pa māju, tālāk, vai ne, jūs ar kaimiņu kopā esat pašvaldība, jūs kā pašvaldība izveidojat tādu lietu, kā balsu skaitīšana. Jūs esat īpašnieks un jūs visu nosakat ar savu balsi, balsošana. Un tātad jūsu balsi izsvars, un viņš ir doti tālu ejošs, bet kādam jāsaskaita balsis. Un šī balsu saskaitīšana jau ir procedūra, ko sauc par vēlēšanām. Vēlēšanas jau ir bijušas tūkstošus gadus atpakaļ. To laiku balsošana bija tur sametot akmeņus vai kādas speciāli izstrādātas lietas vienā krūzē, tad saskaitīja. Tā izšķīra, kurš būs vadītājs vai pilnvarnieks. Un runāja par to, tad parasti strīds, kas ir tauta. Uzreiz sākās visi sādi teorijas un tā tālāk. Tātad tauta, Satversmes izpratnē, ir balstiesīgie un viņiem piekritīgie. Tātad balstiesīgiem piekritīgi ģimenes locekļi, kuri nebalso, tas ir bērni, dažreiz gadās slimi cilvēki, un piekritīgi arī tie ciemiņi, ko viņi ir uzaicinājuši, un tātad šie īpašnieki, saimnieki rīkojās gan savā vārdā, gan cita cilvēka vārdā. Tagad, varbūt tāda neliela atkāpe, jūs teiksiet, neko tad tāds Redisons ir nostājies, mūsu priekšā stāsti, daudzi stāstījuši, un jūs jau atceraties to seno pasaku, vilks aitās, tad ir ļoti, ļoti daudzi cilvēki stāstījuši, un vienmēr aizgājusi greizi, bet šoreiz es nāku pie jums stāstu pieredzi, kuru var ņemt vērā, un jūs zināt, vai ne, tos teiciens, ka gudrs mācās no svešām kļūdām, normāls cilvēks mācās no savām kļūdām, muļķis nemācās nekad. Un tātad, ja šobrīd esam pie sasistas siles, tad pirmā kļūda būtu tā, ka domātu, ka viss ir vainīgi. Jāizvērtē, ko es pats esmu darījis nepareizi, kas ir jādara savādāk. Tātad jāsaprot, ka man pašam jāmainās. Šī gadījumā līdzīgi kā pārējie, es arī esmu prātojis kādreiz, kā tā vara veidojas. 1998. Gadā man bija neliela firma, nodarbojos izdevniecību un izdevu grāmatu Īsākais ceļš uz varas Olimpu. Tas ir tulkojums no krievu valodas, tad arī viena grupa Krievijā izdevusi grāmatu būtībā par to, kā notiek vēlēšanas, kā ir manipulācijas, un tad brīdināja, ka šī vēlēšana visa gaisotne, tad ir no vienas puses manipulācija, no otras puses tad šie autori deva saprast, kad mums visiem ir jāzina, kā tas notiek, un tad varam izvēlēties. Jo ievērojot, ir sensene patiesība. Tad taisnība katram ir sava. Viena aicinājiet uz vēlēšanām, viņiem ir viena taisnība, otra aicināja boikotēt, tiem ir otra taisnība. Bet patiesība vienmēr ir tikai viena. Un mums galvenais ir jānoskaidro patiesība, kāda viņa ir, un tad mēs varam darīt secinājumus. Tādējādi šajā grāmatā ir aprakstīts, kā tiek pie deputātu vietām, kādi ir šie paņēmieni,
nu, dažādi. Tad tālāk, 5 gadus es darbojos tādā biedrībā, ko nodēvēja Vēlēšana reformas biedrība. Tas bija 2008. Gads līdz 2011. Gadam. Es ievēroju tādu dīvainību. Tātad, ka Latvijā ir 5 vēlēšana apgabali un katrā ir atšķirīgs ievēlamo deputātu skaits. Vismazāk Kurzemē, visvairāk bija tolaik Rīgā un Vidzemē. Un tālāk, paskatoties, ievēroju, ka ievēlēts, vai tiktu ievēlēts, ir nemanām jābūt ieliktam Kurzemē pa 6. vai 7. Numuru un tie obligāti sēdēs Saeimā. Tad cilvēki nepievērš tam uzmanības. Un tas ierosināja mani pētīt šīs lietas un piedalīties nu, šajā biedrībā. Biedrība panāca vienu lietu. Tad likvidēja. Agrāk varēja uzlikt sarakstus visos apgabalos. 20 cilvēku kandidēja vienlaiks visos. Tad to pārdrauca. Katrā apgabalā savs saraksts. Un attiecīgi partijas iekļuva grūtībās. Tad viņas vairs nevarēja tikai manipulēt ar 20 cilvēkiem, viņiem vajadzēja visus 100. Un reāli neviena partija Latvijā nespēja salasīt 100 kandidātus. Nu, pat šobrīd lielākā jaunā vienotība sastāv no 5 partijām. 5 partijas, iedomājieties, vai ne? Tā ir jau koalīcija. Un tad visu laiku koalīcijas mums reāli Latvijā nav partiju. Nu, tādā Eiropas izpratnē partija neeksistē mums. Mums ir vani partija imitācijas. Tātad runa ir par vēlēšanām. Tātad šeit es vēlos pievērst uzmanību. Enzelins ir teicis, meklējiet rakstos. Patiesība ir rakstos. Tātad meklējot rakstos ir Maides Skujenieks, izcils cilvēks. Tieši viņš ir bijis nu, tas, kuras palva ir virzījusi gan satversmes sapulces vēlēšanu likumu, gan satversmi, viņš bija satversmes redakcijas komisijas priekšsēdētājs. Viņš ir centrālo vēlēšanu komisiju vadījis statistikas pārvaldi, bijis ministru prezidenta biedrs. Un 1934. Gadā tieši Maiders Skujenieks, kuram bija milzīga autoritāte Latvijā, gāja radio un teica, es atbalstu šīs nejēdzības izbeigšanu, es atbalstu Ulmaņa apvērsumu, mums ir jādzīvo savādāk. Tad viens vīrs uzdrošinājās atlaist Saeimu, tāpēc, ka bija ļoti liels ļaunprātības. Es pēc tam izstāstīšu, kur viņas slēpās. Nu, un otrs, kāpēc es nāku pie jums, 2011. Gadā Latvijā nāca otrs vīrs, kas uzdrošinājās atlaist Saeimu. Tas bija Valdis Zatvers. Tagad ir pagājuši 10 gadi, un tā īsti, tad Ulmanis, viņa reformām bija panākumi, viņš daudz izdarīja. Bija arī kritiķi, savukārt Valdim Zatveram viņš šī reforma pazuda. Nu, attiecīgi, tātad ir dokumenti. Pirmais dokuments statistikas pārvaldes apkopojumi par latviešu skaitu. 100 gadu laikā latviešu skaits nav spējis atjaunoties tāds, kā bija cara laikā 1897. Gadā pirmā tautas skaitīšanā. Līdz ar to viennozīmīgi Latvijas valsts nav izpildījusi galveno uzdevumu. Latvijas tautas pastāvēšana un uzplaukums. Te nekād var rakstīt nezinu ko, bet galvenais uzdevums nav izpildīts. Ja mums nav cilvēku, cilvēki bēg no Latvijas, tad šeit nav kārtība. Un tad runājot par vēlēšanu likumiem, pievēršu uzmanību.
piektās saimas vēlēšanas notika atsaucoties it kā uz 1922. Gada 9. Jūnija vēlēšanu likumu, kas publicēts 30. Jūnijā 22. Gadā. Tātad tā nav patiesība. Tātad šajā vēlēšanu likumā ir paredzēti negrozāmie saraksti. Un tāpēc es jums šeit parādu izrakstu no protokola, kas nopublicēts avīzē. Notika īpaša balsošana un satversmes sapulce nobalsoja negrozāmie saraksti. Negrozāmie. Tātad stingra partija atbildība. Un nākamais, tas ir 1922. Gada, 14. Jūlijā, tātad šeit tie apstākļi nav skaidri, piepeši, izmantojot vasaras atvaļinājumus, satversmes sapulce sanāk, un runājot par biļeteniem, nu, tātad visu laiku bija strīds, grozāmie biļeteni vai negrozāmie, partijas saraksti vai grozāmie saraksti. Tātad satversmes sapulce pēkšņi iemet pārgrozējumus tajā likumā, kas ir nobalsots, un tātad ievieš grozāmos sarakstus. Nu, tagad tas ir plus un mīnus. Un tātad no tā sākās jukas. Un jukas sākās ar to, ka nekur nav publicēts šis likums konsolidētā veidā. Tātad aizgāja tātad, piektās saimas vēlēšanās atsauc, ka tas esot 9. Jūnija likums ar 14. Jūnija sēdes lēmu, bet patiesībā tātad ir 14. Jūlijs. Un pārgrozīja, visas tās kļūdas nāk no tā, ka 25. Gadā Gulbja izdevniecība, nu tā visas valdības dokumentas publicēja, arī grāmatas skolām, ir kļūdaini publicējusi, tātad vēlēšana likuma konsolidēto redakciju atsaucoties nevis uz 14. Jūlija pārgrozījumiem, bet uz 14. Jūniju un attiecīgi kļūdas. Tādējādi jūs redzējāt, apjoms ir ļoti plašs. Mēs iesākām tēmu par vēlēšanu likumu šiem grozījumiem un izmaiņām un kādam vajadzētu būt. Šo tēmu turpināsim nākamā reizē un pirmām kārtām pievērsīsimies, kur paliek jūsu balsis. Uz redzēšanos!